Sveicināti RC Racing kluba Rīgā aerogrāfijas darbnīcā. Tas, ko šodien mēs ar es, Aigars un Anna darīsim, būs veidosim dizainu radio vadāmo mašīnīšu karkasiem. Nedaudz arī krāsosim mūsu kamerā, kas atrodas tur. Pakrāsosim gan pilnīgi jaunas karkases, gan jau mazliet nokrāsotus. Un tad šeit esam ieradušies es, Aigars, kas principā organizē visu šo pasākumu, un Anna, kurai vienkārši patīk nodarboties ar mākslu. Un viņa varētu pastāstīt mazliet sīkāk, kādas viņa tad dizainas mums ir sazīmējusi šīdienas karkasiem. Labvakar! Šī ir mana pirmā reize aerogrāfijas darbnīca, un es esmu uzzīmējusi dažas skites. Piemēram, mums ir tāda. Tāda un tāda. Jā. Nu, tagad mums būs mazliet jāizvēlās no visiem šiem te. Es tā kā izskatās, esmu izvēlējies kaut ko tuvāk uz šo. Es domāju, ka es ņemšu vienu karkas un krāsošu viņu tādu dzeltenīgu ar ugunīgām liesmām. Savukārt priekšā, es domāju, uzlikšu komandas logo. Nu tā, un ko tu, Anna, esi izvēlējusies? Es izvēlējos šo un kaut ko varbūt nedaudz šis Labi. Apvienošu. Jā, tagad mums ir jāizvēlās karkasi, ko mēs katrs ņemsim. Mums ir divi nekrāsoti karkasi. Tātad šis karkas principā ir paredzēts tam, lai te varētu ielikt GoPro kameru. Un tad var nofilmēt arī braucienu no tā brīža, nu tā kā no skatu punkta, kad tu brauc un esot sēžot mašīnā. Nu, es domāju, nezinu, kā mēs te ņemsim, kā tu domā? Es vienu jāizvēlēsim. Varbūt tās es tev... Labi, es ņemšu tomēr šo. Es ņemšu šo, un toreiz varbūt es to jau. Nu tad mēs lēnām sākam darboties. Sākumā jāmēģina tas dizains tur uzlikt. Pēc mums ir marķieris. Ja ir tā, ka šī virsma ir noklāta ar plēvīti, kuru pēc tam, kad beigs krāsot, būs iespējams noplēst nost. Bet, nu, priekš tā, lai uznes dizainu, viņi ir ļoti noderīgi. Un to mēs arī pašlaik centīsimies izdarīt. Jo internetā es esmu redzējis video, kur kameru, fotokameru, ieliek iekšā ļoti stingrā karkasā un palaiž pie lauvām. Jā. Un lauvām tas mazais aparātiņš izraisa lielu interesi. Viņas nāk un viņu mazliet sākumā vienkārši pēta, pēc tam pabaksta ar ķepu, pēc tam pakošļā. Nu, kaut kas jau tur paliek pāri, tā skaitā kadri. Tā kā, ja kāds domā iemūžināt kādu savvaļas zvēru, tad es iesaku neiet klāt pašam, bet piebraukt klāt ar radiovadāmo mašīnu. Vajag pacietību. Tas ir ļoti nomierinošs pasākums. Ir pie diena bijis ļoti stresaina diena, tad nu šis vienkārši atbrīvo tev. Mēs var ne tikai lauvas, var arī pantēru uzkrāsot, vēl te kaut kādu dažādu lauviņu paveikt. Vēl mazāka pantēra, lielāka pantēra. Varu pārzīmēt. Reku var uzkrāsot arī atbalstītāju logo. Sponsors. Lodziņi ir uzkrāsot, viss ir uzkrāsots. Tagad, ko mēs varētu padarīt, mēs varētu tavu karkasu laikam nevajag mazgāt, jo tavam karkasam jau apakšā ir maska, manai vajadzētu nomazgāt. To mēs varētu mazliet imūžināt, kā es mazgāju karkasu. Mēs frīrīgi telpās un pašlaik mēs dosimies uz izlietu. Jā, samaklēt izlietu.
tad laikam viss būs novazgāts. Principā šeit mazliet var trenēties ķirurģijā, ja tur jau ar tam griezienam jābūt taisnam, precīzam. Šis ir kaut kas līdzīgs tam. Mēs tagad uzīmējam dizainu, no Anna uzīmē dizainu. Un tagad mums jāsāk krāsot, bet krāsošana ir jāveic soli pa solim, jo katra krāsa, nu, kā teikt, ja mēs vienkārši sāksim krāsāt no otrās puses, tad tās kontūras jau viņas būs izpildušas, jo tā krāsa vienkārši kā krāsosies, viņa tur pārkrāsosies pa labi, pa kreisi, tā. Nu, var mēģināt tā, protams, tā būs savs dizains, bet nu, mēs gribam tās kontūras precīzi. Tāpēc mēs plāsim no iekšpuses masku šeit tūlītās. Un tad, kad mēs būsim tā kā uzklājuši to masku, mēs pa etapiem griežam ārā. Vienu to kontūru izgriežam, noplēšam nost, uzkrāsojam. Arī dimantam vajadzētu būt zilam gaišam, vai ne? Baltam. Es domāju, ka tas ir dimants, tu esi tā redzi. Ā, baltam. Ā, ok, nu labi, balts. Labi, balts, dimants, ok. Vai, tagad zils. Ar zils, nu jā, gaiši zils, biedamās zils, bet nu ir dažādi, jā, ir arī zaļi noteikti, jā, balts. Bet kā varētu nokrāsot šo apkārt? Izskatās, ka viņi nav viņi nokrāsojuši. Šito mēs esam nokrāsojuši jau rozā, bet melns. Tad mēs, tad mums ir šīs krāsas un šitām mums kaut kā tas ir viss būs jāizdomā. Labi. Labi, bet tad es izgriežu. Es saprotu, ka mēs esam vismaz vienojušies to, ka šis būs savā krāsā un šis būs savā krāsā. Nu jā. Jo vienkārši tas uzreiz skaidri un gaiši. Man ir jāsaprot, šitas man ir jāizgriež un to mēs krāsosim. Savukārt, nu, tas, kas krāsos, tas, kas fiziski ņems pistolīti un liec iekšā krāsu, tam būs iespēja izvēlēties. Ko viņš grib uzkrāsot. Griezām siluetu, kas ir, nu, kontūru, kas ir apkārt. Čitentē un arī šeit. Dīmans vēl joprojām palika neaizklāts. To krāsosim pašu pēdējo. Sākumā mēs nokrāsosim visu, kas ir apkušā. Tad, ko mēs līdz šim bijām izdarījuši? Mēs bijām paņēmuši nekrāsu, vienkārši caurspīdīgu karkasu. Uzkrāsojam virsū kontūru, kā jūs tur redzējāt. Tālāk mēs uzklājām no iekšpuses, nu, principā, pirms mēs ieklājām šīro masku, mēs nomazgājām to karkasu, tad mēs ļāvām viņam nožūt, tad mēs uzklājām šidro masku, nožāvējām viņu, tad mēs, kā redzat, šim karkasam jau esam mazliet krāsošanas procesu veikuši. Tagad mēs ar skalpelīti izgriezām R un B burtus, kas ir tikai komandas nosaukumā mums. Un tagad mēs ķersimies pie nākamā etapa, krāsosim jaunu krāsu. Tātad mums ir sagatavota krāsa pistolīte, dzeltenā krāsa, atradām īsto uzgalu, mēģinājām noķert arī pilienus, kas krīt gaisā. Un tā kā mēs varam to procesu darīt. Nu tad liekam šo karkasu iekšā mūsu mazajā krāsošanas kamerā. Ekipēsimies pareizi. Nu, nevajag jau tās brilles, bet nu šoreiz mums viņas ir. Kā redzat, esam uzklājuši nākamā slāni, kas ir dzeltenais. Nākas viņš izskatās apmēram tā. Kontūri. Mēs esam bišķiņ pakrāsojuši. Tālāk, tālāk. Un lūk arī ir gatavs. Variens. Kā tev patikās? Kontūru uzlikšana bija viegla, bet pati krāsošana to jāpierod sākumā, kā pareizi jāpuš. Tur vajag tāds vienmērīgs tāds kustības, lai krāsa vienmērīgi uzklājās, lai viņa netak. Svarāk, ja visu laiku vienā vietā tur, tad viņa pārāk biezā slānī un viņa tikai ūdens sāk notpēdē. Vajag arī attālumu pareizi un arī stiprumu. Jā, jā. Jā, attālums, nu, kaut kāda distancija tur jāpiemeklē, nevaru likt arī pie pavisam, jo tad arī, nu, principā tā ir ļoti trūka, ir koncentrāta, ļoti stipra. Savukārt, ja tu esi no lielāka attāluma, tad viņa tā vienmērīgāk. Nu, tad pa gaisu viss tur pūšās, zudumi lielāki, bet, nu, kā tas uzklāšanās process ir vieglāks. Savukārt, pa pašu pistolīti runājot, tur ir tā, ka tu arī
regulēt gaisa stiprumu. Tur piespiežās tāds maziņš tā kā knipsīts. Tādēcīgi, nu, tas gaisa tiek stiprāk, ja vieglāk, tad mazāk, jā. Apjomu arī var regulēt, jā. Tā kaut kā aptuveni, jā. Jā, kā jau teicu, šis ir gala rezultāts. Tagad mēs vēl mazliet parādīsim, kas notiekās, ja krāso caurspīdīgi un necaurspīdīgi tos visus karkas, jā. Mums aizvētu izslēgt gaismu. Nu, te principā jūs redzat, kas notiekās, ja karkas ir puscaurspīdīgs, jā.